Baznīcas gailes un lodi prombūtnē atradās apmēram 3 mēnešus, kur laikā tika veikti divi svarīgi darbi – metāla apstrāde un, protams, zeltīšana. Gan gailes, gan lodi tika atjaunot un apstrādāti tā, lai tie mūs priecētu vēl daudzus desmitus gadu un cik vien iespējams būtu izturīgi pret laika apstākļu ietekmi. Vecākās tehnoloģijas un metāli tika nomainīti pret jaunākiem un izturīgākiem. Par gaili paši runājot, gailim bija tāda lieta, ka tajās vietās, kur ir, viņš stiprinās uz asis, ja, tur bija iekšā vecos laikos ielikts metāla kalums. Nu, tīrais, melnais metāls. Bet melnais metāls nedraudzējās ar misiņu, to materiālu, no kā pašu gailis veidots ir. Ja. Līdz ar to, teiksim, arhitekti vai projektētājs pareizesogot bija ieplānojis, ka šīs te metāla daļa tiek izņemta ārā no gaiļa apakšējās un augšējās daļas un tika nomainīts pret nerūsējušo tērauda. Metāla apstrādes darba laikā tika veikta gaiļu un lodes stiprināšana, bojāto vietu atjaunošana un pulēšana, lai tālāk varētu veikt pašu galveno procesu – zeltīšanu. Iedzīvotājiem redzamā daļa lodes un gaiļa zeltītā ārpuse vien tika gatavot veselus 2 mēnešus. Gēls tika vairāk kārtīgi apstrādāts, ja, tad tur tika liktas vairākas kārtas ar grunti virsū, plus vēl viņš tika vairāk kārtīgi arī lakots un pēc tam klāts uz virsū, uz viņu tika pašā noslēgumā zelts, ja, kura tad arī šī ta zelta plāksnīšu, lai viņi, teiksim, tas, kā tā stiprība būtu un lai viņi tur turētos, ja, tad šim te procesam bija nepieciešams vien vesels mēnesis. Strādājot ar zeltīšanas darbiem, ļoti svarīgi ir panākt to efektu, ka gailes un lodi tiešām arī skatoties no attāluma izskatās zeltīti. Jāuzklāj gan pareizi daudzums zelta, gan pareizi jāpieiet pulēšanas procesam. Lodei un gailim kopumā uzklāta tikai 16 grami zelta, kas var nelikties daudz, bet šādiem zeltīšanas darbiem tiek pareizi izreķināts attiecīgais zelta daudzums, lai tas labi turētos gan uz lodes, gan gaiļa. Zeltīšanas procesā ir ļoti svarīga lieta, kā pareizi to uzklāt, jo izrādās tā, ka ja uzklāja tā, ka tas zelts spīd kā spogulis, tad situācija esot tāda, kad pa gabalu raugoties, viņš nonāk tādā atspulga stāvoklī, kad liekas, ka viņš ir melns. Ja, zeltam ir tāda īpašība izrādās, kad viņš kaut kādā rakursā izskatās, ka ja viņš ir tik perfekti nopulēts, ja, ka viņš pilnīgi melns atstaro. Apzeltīto gaili un lodi vienam interesentam vēl iespējams apskatīt tuvāk, bet torņa galā tos atpakaļ uzstādīt plānots jau tuvākajās nedēļās. Par konkrētu datumu runājot, pagaidām plānots, ka zelta gailes un lodi torņa smailē atgriezīsies jau 20. septembrī, lai gan precīzāku datumu noteikšanu ietekmē vairāki faktori. Šobrīd gaidām to brīdi, kad atgriezīsies mūsu mācītāja, ka lapakaļ abi divi, un tad plānots ir uz 20. Datumu, bet nu, šobrīd vēl tur notiek saskaņošanas process. Pirmkārt, mums ir vajadzīgs saskaņot ar pacēlāju, kad vai viņi varēs to darīt, un otrs ir maratons. Tā kā varbūt, kad vai tai pašā dienā, vai, bet nu, katrā gadījumā šī pacelšana būs pēc 20. Datuma. Līdz ar torņa segumu maiņu un gaiļu un lodes atjaunošanu un atgriešanos torņa augšā noslēgsies torņa restaurācijas projekts, bet ar to darbi Svētās Īmaņa baznīcā nebūtu nebeigsies. Tāpat ieplānot arī baznīcas zvana restaurācija, kā arī ērdeļu atjaunošanu un netrūkst arī citu darbu, kas nozīmē, ka baznīca arī turpmāk kļūs arvien skaistāka.